2004. Gada augusta nogalē Nacionālais simfoniskais orķestrs aicina uz mūzikas festivālu Elenesu vasarnīca. Programma tik plaša, ka gaida gan rūdītus klasiķus, gan tos, kam drosme atklāt jaunas mākslas teritorijas. Šobrīd mēģinājumā skan Rahmaņino 4. Pie mums ir atskaņotais klavieru koncerts ar solistu Andrejevu Sokinu un Andri Pogu pie orķestra diriģenta pults. Viens no galvenajiem iemesliem ir, ka mums šis Rahmaņino skaņdarbs, šis klavieru koncerts ar numuru 4, ir viens no centrālajiem skaņdarbiem orķestra rudens turnejā uz Franciju. Man tā būs pirmā reize, kad es spēlēju šo 4. Klavieru koncertu, Sergeja Rahmaņinova klavieru koncertu, un arī pirmā reize, kad mēs spēlējam kopā ar Andri Pogu, un arī pirmā reize Gorā. Vasarnīcas atklāšanas koncerts un izrādes bērniem ir diriģenta Gunta Kuzmas pārziņā. Vējš Vitolis ir vairāk kā Leļļu teātris, Ģirta Šoļa režijā, un Zenīts ir kā tāds dziesmu cikls ar Jāņu Šupkevicu muziku un Marta Pujāta dzeju. Gaidīt būs atkal redzēšanās ar Londonā dzīvojošo amerikāņu izcilo mūziklu dziedātāju un aktrisi Kīmu Krisvelu. Ir ļoti interesanti strādāt ar Bernsteina mūziku, bet tā prasa meistarību, jo ir gan tehniski sarežģīta, gan ar plašu diapazonu, un dažkārt teksts ir svarīgāks par mūziku. Bernsteinam tieši 25. augustā šogad aprit 100 gadi. Mēs spēlēsim fragmentus no viņa mūzikliem Vesēdes stāsts un Brīnišķā pilsēta. Solistas dziedājumu dzirdēsim vien sestdienas vakarā koncertzālē Gors. Maija Amoliņa, Jānis Eicēns, Latvijas televīzija.